Turmākajās minūtēs mēs pievērsīsimies šīs dienas traģiskā notikuma atcerei. 2013. gada 21. novembrim, kad iebruka lielveikala Maksima jumts Zolitūdē, paņemot 54 cilvēku dzīvības un vēl daudzus atstājot ievainotus, izmisušus un ar joprojām neatbildētiem jautājumiem. Kā tas bija iespējams un kā pēc 10 gadu laikā izmeklējot notikušo un tiesājot apsūdzētos, par vainīgu atzīts tikai viens cilvēks? Daudzus jautājumus cietušiem šo gadu laikā palīdzējusi risināt biedrības Zolitūde 2011 vadītāja Regīna Ločmele, un viņa šorīt arī ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šogad jums arī likuši daudzreiz atkal un atkal pārdzīvot notikušo, tiekoties, runājot, skaidrojot, protams, arī palīdzot, atbalstot, aizstāvot, tikpat daudz arī bijis noteikti emociju. Kas ir emocijas, kas jūsos šobrīd, nu, ja tā var teikt, rezonē vai dominē atceroties traģisko notikumu pirms 10 gadiem? Jūs ziniet, es domāju, ka par šiem 10 gadiem nav palicis kaut kas, kas varētu mani sadusmot, ka viss jau ir tiešām zināms. Vakardien es uzzināju, ka apgabaltiesas spriedumā figurēja jau nevis 54 bojāgājušie traģēdija, bet tikai 51. Ar advokātu kopā ar Jevgēniju Tvirinoviču Boru izpētot spriedumu, mēs secinājam, ka apgabaltiesa, neinformējot sabiedrību, ir spriedusi kā krimināla noziegums. Bija noticis 13. Gada tikai pret 51 cilvēku. Glābēji ir gājuši tā, bojā tāpat, vienkārši pildot savu dienestu, un viņu nāvē var vainot kādus citus cilvēkus. Nevis būvniekus, būvinženieru, bet droši vien tiesas spriedumu ziņā kaut kādus citus spēkus. Ziniet, manuprāt, tas parāda to, ka mūsu neatkarīga tiesa dzīvo kaut kur ārpus sabiedrības. Ja? Viņa ir tik neatkarīga, pat kā neuzskata par vajadzīgu, ja? Interpretēt un paskaidrot sabiedrībai to, ko viņi ir pieņemuši, kāds ir spriedums. 51 upuris figurē visā spriedumu garumā, vismaz 4 vietas un cipar 54 nefigurē nekur. Abas tiesas, gan rajona, gan apgabala, izsvītroja absolūti visus glābējus, gan mirušos, gan ievainotos no cietušo saraksta. Tieši šos cilvēkus, par šo cilvēku iekļaušanu cietušu sarakstā, abas tiesas speciālajos spriedumos vainoja prokurorus. Ja? Apgabala tiesa tagad iznes vēl speciālu spriedumu pret cietušo advokātu Tvirinoviču Bora. Ziniet par ko? Par to, ka cietuša advokāte bija uzdrošinājusies prasīt no tiesas morālu kompensāciju Anatolijam Blinovam, kurš bija jauna puiša Iljas Blinovas vectēvs. Tas sanāca, ka šim puisim, kurš gāja bojā Zolitūdē, nebija vecāka un viņu audzināja vecmāmiņa ar vectētiņu. Nu, lūk, un no sākuma vecmāmiņa bija mirusi, un pēc tam vectētiņš. No ģimenes nav palicis nekas, neviena cilvēka vairs nebija dzīva, un advokāti vienkārši neviens neinformēja, ka vectētiņš ir miris. Un sanāca tā, ka viņa prasīja tiesā morālu kompensāciju priekš Blinova, tad, kad viņš jau 2 mēnešus bija miris. Un tiesas ieskatā tas liecina par Tvirinovičas Boras neprofesionalitāti, un viņa lūdz advokatūru, ja? Vērtēt viņus profesionālas kapacitātes. Piedod, kas? Mēs sakam, ka tas ir vislielākais, visnozīmīgākais tiesas process Latvijas vēsture, vismilzīgākā katastrofa kopš neatkarības atjaunošanas, pēc upuru skaita. Un tāda attieksme, piedodiet, es šodien teikšu noteikti, ja agrāk tas bija tikai pieļāvums, ja augstākas tiesa, kura skatīs tagad šo lietu kasācijas kārtība, atstās spēkā visus šos spriedumus, ja, cietušie noteikti izmantos tiesības vērsties pirmkārt pret valsts civiltiesiskajā kārtā. Vienalga neskatoties to, ka tur ir kaut kādas samazinātas summas un tālāk. Un otrkārt Eiropas cilvēktiesību tiesā. Jo tas jau ir pāri visām robežām. Bet jūsu kaut kāda izpratne vai skaidrojums ir šim? Kāpēc šis process, kam būtu jākļūst par taisnīgu meklēšanas, iespējams savā ziņā arī emocionāli rētu dziedēšanas procesu, tikai
Nu, es saprotu, ka plēš pat jaunas tās brūces vaļā ar šādiem diezgan absurdiem arī Ziniet, par 50 dienu upuri. Ziniet, man šajās dienās prasa, kas ir padarīts vai kas ir mainījis, varu teikt tā. Mēs izdarījām visu, ko varējām, gan sabiedrība, gan žurnālisti, gan paša cietuša biedrība, ja? Lai mainītu likumdošanu. Ja? Bet mēs nevaram izmainīt valsts sistēmu, kura ir tieši tiesas sistēma, kura tiesa visu laiku saka, mēs esam neatkarīgi, mūs visu laiku vainoja par to, ka mēs izdarām kaut kādu spiedienu uz tiesu, bet piedodiet, jā, tiesa spriedums un taisnīgums starp tik atsvešināti viena no otra, ka sabiedrībai šie spriedumi nav pieņemami, ka tiesas process ilgs 7 gadus un Zolitūdes lieta nav vienīga, kur procesa garuma ziņā izpaužas mums tur digitāla lieta un vēl kaut kas gadiem. Jau viena apsūdzēta ir mirusi, vairāk nekā 12 cietušie ir miruši pa šo te laiku neko nesagaidot. Tātad šī sistēma ir stagnējoša un kaut kas ir jādara, lai tuvinātu taisnīguma sajūtu lai, ar tiesas spriedumiem. Lai sabiedrībai būtu tiešām iespēja teikt, ka lūk taisnīgs spriedums, ka visi vainīgie ir dabūjuši samērīgu un atbilstošu sodu, piedodiet Zolitūdes lietā, tāda nav. Un cietušiem, kā es saku, nekad nebūs pieņemams šis spriedums, un pašlaik tā ir mūsu galvenā sāpe. Mēs varam šodien pieminēt. Es zinu, ka tur būs šajā laukumā šovakar beidzot gan prezidents, gan premjerministra, gan Saeimas spīkere, bet tas neko nemaina. Mēs nevaram atceroties vienreiz 10 gados notikumu un teikt, ka sistēma ir mainīta. Šoreiz sanāk tā, ka šī Zolitūdes lieta ir sabiedrība pret valsts. Un pagāja 10 gadi, mēs varam secināt tikai to, ka tas tā ir. Mm-hmm. Runājot, jā, jūs jau minējāt šo te piemiņas pasākumu, es saprotu, ka ir viena lieta, par ko droši vien šobrīd varbūt ir prātsmierīgs par to, ka beidzot būs, ja viss piepildīsies, kā plānos 2025. Gadā, vismaz kārtīga atceres vieta, šis te atceres dārzs, vai ne? Jā, es dzīvoju burtiski 300 metru attālumā no traģēdijas vietas un ikdienu pašlaik dzirdu skaņas no būvniecības laukuma. Tiek demontēta pazemes autostāvvieta, kuras griesti bija sabrukušas Maksimas grīda. Tā tiks demontēta, aizberta ar zemi un tur tiks stādīti koki un būs atmiņas dārs. Milzīgs paldies visiem cilvēkiem, kuri iesaistījies mūsu cietuša biedrības idejas īstenošanā. Un es ceru, ka tur būs tiešām tāda gaiša vieta, kur jebkurš cilvēks atnākot varēs padomāt gan par to, cik dzīve ir dārga, cik pasaule ir brīnišķīga, ka tur varēs spēlēties bērni, sēdēt uz soliem un ielādēt savus tālruņus ģimnāzijas skolnieki no abām ģimnāzijām, kas ir Zolitūde pašlaik. Un tur būs arī koki, kas varbūt atgādinās par tiem cilvēkiem, kuri varētu tur arī būt un sēdēt. Es ļoti gaidīju, es ļoti cerēju, ka līdz ar atmiņas dārza izbūve šis stāsts gan priekš cietušu vairāk un gan priekš manis būs tuvu nobeigumam kaut kādam. Bet šodien es nevaru tā teikt. Manuprāt, Zolitūdes traģēdija pārvēršas priekš Latvijas par kaut kādu bezgalīgu stāstu. Un es ļoti ceru, ka gan prezidents, gan premjere, kas šovakar es ceru, ieradīsies uz traģēdijas vietu, palīdzēs izdarīt tā, lai tomēr mēs pēc iespējas ātrāk atrisinātu vairākas problēmas. Es saprotu, ka arī nevienam Latvijam no pašlaik iespējas ietekmēt tiesas spriedumus, bet vismaz atzīt, ka kaut kas nav kārtība. Vismaz atzīt. Ko, mēs tiešām ceram, ka šis, kā jūs sacījāt, bezgalīgais stāsts, diemžēl, sabiedrība pret valsti,
Nu, labāk agrāk nekā vēlāk nonāks. Jā, un es ļoti lūdzu, pirmkārt, es vēlējos šorīt pateikt milzīgu paldies visiem glābējiem. Gan tiem, kuri bija dienestā pirms 10 gadiem, gan tiem, kuri pašlaik, puiši, jūs esat varoņi. Pat bez kādiem apbalvojumiem ar savām niecīgām algām. Paldies jums milzīgs. Mēs jūs mīlam, cienam un ļoti lūdzam mūsu valsts vadītājus, lūdzu, atbalstiet šo dienestu, izdariet beidzot tā, lai vīri varētu uzturēt savas ģimenes un nedomāt par to, kas notiks ar šīm ģimenēm, kad, ja viņa nedod Dievs, tiks ievainota vai iesbojā. Liels paldies par šī rīta sarunu. Diemžēl drūmajās noskaņās, bet tāds ir šis datums Latvijas vēsturē. Tur neko nevaram darīt. Paldies, ka atnācāt.